Klau, Maksim, sezona iet uz beigām. Nu, vismaz ārā terasēm un kafejnīcām, bet man liekas, ka tev ir izcinājums arī iekštelpām. Kā kuram iet uz beigām? Skaties, esmu Čilā, un tieši šodien mēs parunāsim par to, kā mēs varam palīdzēt HoReCa industrijai. Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang, I still sleep, man, now I'm stressed out. HoReCa. Man nav saprotams, ko tas vārds nozīmē. Kā tā? Tas ir hoteli, kafejnīca, restorāns, saīsinājums no 3 interesantām industrijām. Īpašām industrijām. Vispār visi biznesi ir īpaši, bet šis te pats īpašākais. Un zini, kāpēc? Tāpēc, ka tur mēs ejam praktiski katru dienu. Zini, kā mūsu mājaslapā ir dažādi produkti, kuri ir paredzēti, lai tās bizness būtu veiksmīgs. Piemēram, tev ir kafejnīca. Tu plāni atvērt kaut kādu bodiņu, kur tirgo ar kaut ko. Ņemam tādu krīta tafeli un sākam pildēt. Īpašais dienas piedāvājums, nav īpašais, vienalga krīta tafeles noderes jebkurai kafejnīcai un jebkuram restorānam. Tad kafejnīcās un restorānos ieročus nedrīkst ienest. Jau tikai tur vēl ar... Pagam? Kā kura valsti? Ja tu esi Kolumbijā vai Sicīlijā, varbūt, kā zini. Pie mums taču nevar. Bet norāžu sistēmas vai navigācijas sistēmas ir ļoti būtiskas lietas, tāpēc, ka tu jau zini, pa kuriem durviem var iet, pa kuriem var iziet. Mēs varam nodrošināt pilnīgi šo te procesu. Izies kabineta numura, atsevišķi kaut kādas telpas. Tam vajadzētu būt redzamam un zināmam. Vai šīs tev ir izgatavot arī pēc individuāliem izmēriem? Protams, jebkurš pasūtījums apstrādāts individuāli. Izmērs, platums, garums un kas ir rakstīts virsū. Šie man Maksim liekas ir tie, kad tu sēdi pie galda un tu redzi super izdevīgu kokteilīti, ka tu vari nopirkt. Tieši tā, kā savādāk uzzināt, kur ir tā cena un kam ir tās īpašais dienas piedāvājums. Sortimentā mums ir visādi varianti. Lielie, mazie, kantaini, apaļi, pusapaļi, daudzstāvīgi, buklētu turētājiem vai vizītkārtēm vai īpašam atlaižu kārtēm. Galvenais, lai galdi nestāv tukši. Kafejnīca un restorāni tas ir kritiski ticamā. Šo galdu var dabūt? Protams, ja gribi nopērts, mūsu mājaslapa visi. Ieja aizliegta. Nav kur vazāties, kur nevajag. Ne jau visiem tā aizliegtā. Te ir ierobežojums tābi. Kaut ko īpašu vajadzētu ierobežot, bet tajā pašā laikā tu vari palaist īpaši svarīgus viesus caur to. Jā, sortimentā mums ir gan zelta, gan sudrabota, gan te strīki ir visādi un visādām nolūkam tās ir domāts. Pie tā, mūsu sortimentā ir arī izvēlkamais variants. Te ir tā kā paraugs baltais, bet krāsa mēdz būt jebkura un virsū mēs varam izdrukāt tieši to, ko vajadzētu. Man liekas, ka tu stāv tur, kur to nevajag stāvēt. Tev tikai tā liekas, tas ir īsta vieta, tas ir grīdas reklāma. Skaties, tev vajadzētu kaut kādu īpašu informāciju ielikt par cenām, piedāvājumiem. Ir tie cilvēku kategorija, kur vienkārši staiga ar acim uz leju. Un tieši tam ir paredzēta šis te risinājums. Un ko tu paslēp tur aiz muguras sev? Ir ramiši, kuri stiprinās pie sienas, ir ramiši, kuri stiprinās pie grīdam. Un šī te, tas ir pavisam jauns, svaigs risinājums. Tas ir ramiši, kur stiprinās pie stikliem. Es tev parādīšu, kā tā strādā. Skaties. No vienas puses tas ir pašlimējušais slānis, piestiprina. Un te ieliec jebkuru informāciju, kura ir izprintēta uz parasta biroja vai ofisa printē. Un principā man tikai viņa jāmaina. Maini jau gan katru minūtu. Īpašais piedāvājums, uzmanīgas tīkls. Ideāli. Kā Maksim visu šitās lietiņas var nopirkt? Ej, Miksmāks mājaslapa, atradi HoReCa nodaļu, ieliec groza, veic apmaksu un gaidi savu pasūtījumu. We go together.